Re, viss ēters ir te! Pēc 4 gadu pārtraukuma Rīgā atkal notiks Praida gājiens. Šogad Rīgas Praids norisināsies arī kā daļa no Kijevas Praida ar devīzi Līdz mēs visi būsim brīvi. Sākot no šodienas līdz pat nedēļas beigām notiks 40 dažādi pasākumi. Turpina mani kolēģi Zandozo Balodi. Happy Pride! Riga Pride Week is open! Priecīga Praida, Rīgas Praids ir sācies! Paceļot varavīksnes krāsas karogu Gaņepes kultūras centra pagalmā atklāta Praida nedēļa. Šogad aprit 30 gadu kopš Latvijā atcelta krimināla atbildība par homoseksuālām attiecībām. Kaspars Zālītis, kas ir viens no Praida organizatoriem, norāda, pašlaik tiesa atzinusi 3 viendzimuma pāru ģimenes. Taču tuvāko nedēļu laikā šis cipars turpinās pieaugt. Mums bieži prasa, cik daudz ir šīs viendzimuma ģimenes. Bet mēs nevaram pateikt, cik daudz šīs viendzimuma ģimenes ir, jo likuma priekšā viņas nekad nav bijušas redzamas. Advokāts Lauris Liepa, kurš viendzimuma pāru ģimeņu juridiskās palīdzības jautājumos darbojas bez atlīdzības, norāda, ka viņa draugu lokā ir cilvēki, kurus šis jautājums skar personiski. Liepa norāda, pēdējo 2 paaudžu laikā sabiedrība piedzīvojusi grandiozu lēcienu izpratnē par seksuālo minoritāšu jautājumiem, sākot no pilnīga tabū cilvēku sarunās. Mēs esam tādā vēsturiskā lūzuma brīdī, un kas ir īpaši svarīgi, ka skatoties uz šo neizlēmību, kādā civilās savienības likums tiek pieņemts, tiesas ir savā ziņā pārņēmušas karogu. Tiesas ir teikušas, ka šis jautājums nav tik daudz tiesību politisks, cik tas ir individuālu tiesību jautājums katram cilvēkam. Neiecietībai pret mazāk aizsargātām sabiedrības grupām ir cena par homofobijas ietekmi uz tautsaimniecību plānots runāt vienā no Praida nedēļas konferencēm. Kopumā Praida nedēļas ietvaros tiek organizēti 40 pasākumi, no kuriem kā kulminācija būs gājiens un koncerts. Praidā mēs iesim par brīvību, kas ir šobrīd lielākā vērtība, par kuru ir jāiet un kas ir jāsargā. Praida pasākumus sola sargāt arī valsts policija. Izmantosim arī tehniskos līdzekļus un arī monitorēsim apkārtni, kurā notiek šie te pasākumi ar nolūku saulēcīgi identificēt iespējamos pārkāpējus un, protams, arī attiecīgi pēc tam izvērtēt un saukt pie atbildības. Valsts policija norāda, ka īpaši šonedēļ tiek uzraudzīta arī virtuālā vide, lai pie atbildības varētu saukt arī naidarunas paudējus. Zandozo Balodolovs Perševičs un Andris Priedītis, Latvijas televīzija.